Čau, čau visiem! Kempera stāsts sākās ar to, ka Sergejs palīdzēja atvest viņu uz mājām. Un šodien ir tā diena, kad mēs mēģināsim viņu aizdīt uz tehnisko apskati, lai vispār saprastu, ko tālāk darīt un vai ir jēga to darīt. Sapratām, ka nav trīsstūri uzlikt. Jādomā, kā viņus piestiprināti. Izdomājām pat ar šito caurumu pieskavēt pie šitās skrūves, sanāk šeit tās trīsstūris būs. Cik es sapratu, galvenais, ka viņam jābūt ir. Nav apmēram šitāda doma. Nu ko, izskatās kā no rūpnīcas. Vai labāk izskatās? Protams, iegādājāmies arī oktu un biju pārsteigts par zemajām cenām uz kemperi. Baltu uzreiz iegādāties nesanāca, pa €43 kaut kāds sistēmas gļuks bija, bet ergo sanāca pa 2,03 uz 3 mēneši. Cena fantastiska. Tik jocīgi redzēt to piekabene mājās, ka viņa kaut kur ir izbraukusi. Apmaksāsim visus maksājumus. Summa apmaksāja 25. Tas ir patīkami. Maksājums veids, apmaksājums, apsveicam. Viss. Braucam uz tehnisko. Piesakāmies rindā. Tehniskā apskata vai tā 212. Jā. Tev rindā pirms 9 cilvēki. Gaidām. Dodies uz vārtiem 2. Dodies uz otrajiem vārtiem. Сработало, да? Ticiet vai neticiet, ir kā jau apskatu uz 2 gadi. Skatāties līdz 2027. gadam. Te 889. Neticami, bet tas ir fakts. Tā kā visus apsveicu 3 mēnešu mazais piedzīvojums ir beidzies, pirmais posms ir izdarīts, tehniskā ir izieta, tad var domāt, ko tālāk ar viņu darīt. Dodamies ar kemperi mājās, un tā kā jau iepriekš bija plānots, ka ja tehniskajā būs kaut kādas labas ziņas, ja viņas pat ir ļoti labas, tad savedīsim arī kārtībā mazliet iekšā. Kādu laiku atpakaļ mājās taisījām vistabā remontu, palika pāri pusotra ruļļa tapešu un arī nāk talkā līma. Gara diena. Apmēram šitā sanāca. Un rozīnīte visam durvis. Ar durvīm kaut kas jādomā.
tāds ir rezultāts. Jāgaida, ka nožūs, varēs piekrāsot vēlreiz. Aplīmējām visas logu maliņas. Un šeit pa augšu taisīsim tādu kantīti. Būs kaut kā apmēram tā. Tur vajag maliņu uzlīmēt. Idejiski tā. Atnācu ievērtēt smukumu un maziņš ablums. Laikam par maz līmes bija vai nebija. Kaut kas man te atlipa. Nu redz, ko augšā un redz, ko arī mazliet. Bet ar grieztiem viss ir labi. Griezti nekur neatlipa. Nu redz, ko arī atlipa, jā. Un redz, ko vēl atlipa. Tā kā būs jāpielīmē. Pamazām iet uz priekšu. Kaut kā tā. Ir, protams, vietiņas, kur jāpiekrāso, tā jāpielīmē. Bet no kopējais skats jau veidojas. Šobrīd nokrāsoju šos stūri un šo. Izdomāju, ka šitos līmēšu kopā, ja nu tā arī kaut kas atlips, kopā arī līmēs. Nu, tas šobrīd izskatās kaut kā tā. Diena pagāja, šitas stūrīts viss labi, te arī mazliet atlīmējās. Te rebiku vaļā, te biku vaļā. Te tāda tā kā ventilācijas būs, bet arī jāpielīmē. Nu, un šitas tā kā sanāk dalīmēs un varēs piekrāsot. Pēc karciņas smuki izskatās. Pielīmējām. Tagad gaidam, kad nožūs. Un te jau redzēs, kā būs. Vajadzēs piekrāsot. Skatīsimies. Jā, tās maliņas arī vajadzēs noiet ar akrilu par jaunu un piekrāsot. Un šīs sezonas nobeiguma lieta būs grīda. Izslaukam kārtīgi grīdu pēdējo reizi tādā paskatā. Pasakam grīdai čau čau. Ir jau tumšs, bet kaut ko jau varēs redzēt. Šobrīd grīda izskatās tā, lai pastāv pāris dienas. Nu, vai diena, lai biku iztaisnojies, un te jau varēs piegriezt pa stūrīšām. Ir jau oktobris, pa naktīm jau paliek diezgan augsts. Vairāk negrib
žūt ne līmes, ne krāsas. Lamināts arī negrib taisnoties. Diemžēl siltas garāžas, kur turpināt darbus, man arī nav. Visdrīzāk nāksies uz šo gadu darbiņus beigt. Noteikti vēl pa sīkumiem kaut ko vēl padarīs, bet domās, ko darīt tālāk. Par kemperi un vispār to kemperu projektu, vai tas bija tā vērts. Tagad, skatoties uz visu vasaru, kā tas bija, pirmkārt bija interesanti, iemācījos daudz ko jauna, ielīdu tam āzītam vēderā, no kā tas kempers ir uzbūvēts. Pavadīju daudz laika ar dēlu, pavadīju ekstra laiku ar tēvu. Tā kā secinājums ir tāds, ka tas tomēr kaut cik liek saliedēties, liek pavadīt laiku kopā. Vai tas bija kaut kā ekonomiski attaisnot un ekonomiski prātīgi? Nē. Laika tika patērēts ļoti daudz, bet ne visi mērāms kaut kādā naudas izteiksmē un naudas ekvivalentē. Tā kā, vai es nožēloju? Nē, es nenožēloju. Vai es nākošajā pavasarī uzsākšu kaut ko identisku? Visdrīzāk neuzsākšu. Tā kā visa pieredze, kas ir gūta, tā ir pieredze, un arī negatīvs rezultāts ir rezultāts. Gribēju pateikt visiem lielu paldies, kas man ir šos mēnešus jau atbalstījis, komentējis. Tas ir tā ļoti interesanti, ka ir kaut kāda caur ekrānu, caur videokameru, kaut kāda komunikācija. Patīkami pārsteidz, ka jūs mani skatāties un mani paziņas, saprot, ko es daru un kāds ir mans attīstības process. Tā kā visiem liels paldies, ka jūs esat ar mani un cerams, ka būs vēl daudz kā interesanta priekšā. Pasaka īkšķīši jums.